Re, viss ēters ir te! Krievijas sāktā kara dēļ pasaules valstīs kopumā ir reģistrēti jau vairāk nekā 6 miljoni kara bēgļi no Ukrainas, kas devušies ārpus savas valsts. Arī Krievijā aktīvi darbojas brīvprātīgie, kas palīdz okupācijas varā nonākušajiem Ukrainas bēgļiem tikt atpakaļ teritorijās, ko kontrolē Ukraina, vai doties uz Eiropu. Krievijā ir vairāk brīvprātīgo tīkla. Un viens no izveidotajiem bēgļu maršrutiem ved caur Rīgu un ir ļoti pieprasīts. Vairāk Odita Krenberga. Šeit Rīgas autoostā izveidotajā Ukrainas bēgļu atbalsta centrā katru dienu vēršas 150 līdz 200 bēgļi, kuri ierodas no Krievijas okupētajām teritorijām. Daudzi stāsta caur Krieviju braukt, protams, nav gribējuši, jo Krievi mēdz piespiedu kārtā aizvest uz attāliem apgabaliem, un tad nāks arī izliet filtrācijas pazemojumus un ņirgāšanos. Taču izvēles nav, ja tā ir vienīgā iespēja glābties, kad palikt okupētajā daļā ir neiespējama. Visi cilvēki šokā, visi tādi iebaidīti, šokēti. Visi cilvēki baidās, lai tik paliktu dzīvi, katrs par savu dzīvību baidās. Kad nokļuvām Krievijas teritorijā, mēs, protams, bijām šokā, jo domājām, ka izturēsies slikti. Izturējās normāli. Natālija ar bērniem braukusi caur Maskavu un bijis pārsteigums, cik izpalīdzīgi ir Krievijas pusē sastaptie brīvprātīgie. Vienkārši krievu cilvēki, kas palīdz uzturēt humānos koridorus, brīvprātīgie palīdzējuši visa ceļa garumā. Brīvprātīgie ar mašīnām piebrauca un dalīja bez maksas ēdienu, palīdzēja kādos brīžos ar medikamentiem, ar bērnu pārtiku, pilnīgi ar visu, jebkura palīdzība. Puiši pat nāca un palīdzēja nogādāt somas tiem, kuri ar kājām šķērsoja robežu. Mūsu sagaidīja brīvprātīgie, tie ir ļoti labi cilvēki, viņi bez maksas mums palīdzēja nokļūt, dabūt mājvietu, labi mūs pabaroja. Tie ir labi cilvēki, kas ar līdzjūtību izturas un ļoti rūpējas. Igors no Severodoneckas un Romāns no Dnipro brīvprātīgo izpalīdzībā ir jutuši arī propagandas ietekmi. Viņus centušies pārliecināt, ka labāk uz Eiropu nebraukt, jo godīgu darbu tur Ukraiņiem nedodot. Redzams, ka cilvēki, kā lai saka, no sirds iesaka mums braukt nevis uz šejieni, bet palikt Krievijā. Tāds moments bija, jā. Man vienkārši ir žēl to cilvēku. Es saprotu, ka tā ir propaganda, ka ļaudis tā teikt nav vainīgi, bet patiešām centās mums it kā palīdzēt un pasargāt no tā. Lai gan Krievijā nav likumu, kas aizliegtu palīdzēt bēgļiem, tomēr arī brīvprātīgie palīgi piesargās publiski kritizēt Krieviju. Ir bīstami arī, jo tur par postu var uz 15 gadiem tur cietumā nokļūt. Tad, protams, ka viņi ir tad uzmanīgi, ka arī to dara, bet turpina, jā, viņam ļoti tāds liels sirds ir. Viņi turpina to darīt un turpinās, jā, un paldies Dievam, ka protams, ka ir tādi cilvēki, kuri arī viss saprot un palīdz. Caur brīvprātīgo tīkliem no Krievijas izglābtie bēgļi parasti latvieši šķērso tikai tranzītā, lai dotos tad tālāk uz citām Eiropas valstīm. Bet, piemēram, Ludmila no Dnipro šeit jau ir 2 mēnešus. Atvedus arī meitu un uzskata, ka tieši Latvijā ir vislabāk. Ļoti. Ko tu runāt? Man ir paziņas un draugi, ar ko sazināmies, kas aizbraukuši uz Vāciju, Slovākiju, Īriju. Un runājot par to, kā ir tur, es saku, ka Latvijā ir daudz labāk. Paldies Latvijai, viņa saka, bet tik un tā gaida brīdi, kad varēs atgriezties dzimtenē. Odita Krenberga, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.